Pirmā gaisa trauksme sāka skanēt ap pusnakti, bet miera Ukrainā nebija līdz pašam rītam. Gaisa trauksme vēlāk skanēja arī dienas vidū. Kā komentējas Ukrainas gaisa spēku pārstāvis Jurijs Ihnats, pagājis ilgs laiks kopš savos monitoros esam redzējuši tik daudz ienaidnieka mērķu visos reģionos un visos virzienos. Nakti stundās un agri no rīta Krievi Ukrainas pilsētām uzbruka ar kopumā 158 raķetēm un droniem. Tagad norit seku novēršanas darbi, bet visas dienas garumā ik pa brīdim tika papildinātas ziņas par bojāgājušo skaitu. Ukrainas amatpersonas uzsver, iebrucēji izmantojuši teju visu, kas pieejams arsenālā. Dnipro nogalināti 5 cilvēki, Harkivā 3, Zaporižā 7, Odesā 4, Ļvivā 1, Kīvā 3, tā ziņo medijas Ukrinform. Vairāk nekā 100 cilvēku visā valstī ievainoti. Šie dati apkopoti pēcpusdienā un vēl var mainīties. Uzbrukumi bijuši arī ārpus šīm lielajām pilsētām, taču dati par ievainotajiem citos reģionos vēl tiek apkopoti. Turpinās drupu aizvākšana un vietām ugunsgrēks vēl nav lokalizēts. Visi izmeklētāji un operatīvās grupas, iedzīvotāji un citi dienesti ir iesaistīti, lai pēc iespējas vairāk palīdzētu cilvēkiem. Notikuma vietā visiem cietušajiem tiek sniegta psiholoģiskā palīdzība, kas šobrīd ir nepieciešama. Ir daudz bojājumu. Šeit ir dzīvojamās ēkas, 10 dzīvojamās ēkas. Praktiski visas ir bojātas. Dažās izlidoja visi logi durvis. Tuvējā skola ir iznīcināta. Vēlreiz parādīsim, ko šie necilvēki ienaidnieki dara ar mierīgo Ļvivu. Ir skaidrs, ka ar tādiem raķešu krājumiem, kādi ir Krievijas federācijai, okupanti var turpināt un turpinās šādus uzbrukumus Ukrainai, tā norāda Ukrainas aizsardzības ministrs Rustems Umerovs. Kīvas iedzīvotājus pirms rītausmas pamodināja sprādzieni un vairāk nekā 6 stundas pilsētā atbalsojās Kīvas pretgaisa aizsardzības radītie trokšņi. Kā norāda pilsētas amatpersonas, tas bijis lielākais uzbrukums, ko pilsēta pieredzējusi kopš kara sākuma. Pirms dažām dienām dzirdējām, ka mūsu tehnika notrieca 3 viņu lidmašīnas un pēc tam nogremdēja kuģi. Nāk jaunais gads prieks par mums, bet es zināju, ka tas labi nebeigsies un ka viņi ļoti smagi atriepsies. Man bija priekšnojauta un svētku prieks ir tāds, kāds ir sejā prieks, bet iekšā asaras un sāpes. Ukrainas ārlietu ministrija paziņojumā pauž, ka Krievija uzbrukusi ukraiņu sievietēm, bērniem un senioriem, tieši civiliedzīvotājiem. Paula Koškina, Latvijas televīzija.